Radio SVH Drāderīti. Drāderīti. Nu kā ir? Feini. Sajūta tāda ir kaut kāda dīvaina pēc vecā laika 6 tiekamies. Pagaidies, bišķiņ man klusāk austiņas, jo bišķiņ skaļāk tagad. Aha. Redzi, tagad vēl bišķiņ skaļāk. Nu, tad ir tik, cik bija. Nu, kaut kā cita sajūta ir. Redzi, ar to griešanu vienmēr tā ir. Arī pulksteni pagriežot, ja? It kā uz priekšu esi stundu pagriezis. Jā. Un tagad ir tik, cik bija, bet nu it kā nav tik, bet tik, cik bija pagājuši, kad pirms pārgriezām tad tajā rudenī. Nu, interesanti. Es domāju, ka mēs jau beidzamās brīžus piedzīvojam ar to pulkstenes griešanu. Drīz jau izbeigs. Es domāju, jā, nu tak zinātnieki jau tik daudz ir noskaidrojuši un apstiprinājuši, un sociologi, un antropologi, un nebaidošī vārda pētnieki. Politiķi. Mazāk. Politiķiem tur vismazākā teikšana, tiem vairāk ir pie lemšanas svarīga kārts, jā, izšķiroša nozīme. Bet viņi jau nav gudrāk par zinātniekiem nekā. Viņiem ir vajadzīgs. Es domāju, ka viņiem ir vajadzīgs ņemt vērā visus tos tautsaimniecības ekspertus, kas tad arī norādīs uz to pareizi, kā būtu jādzīvo, un varbūt kā arī jāatmet šitā vecā, kaut kādu veco laiku atrauga, varētu teikt, kas vēl krās pakaļ. Neesam jau vienīgie pasaulē. Neesam. Vienkārši visiem kopā ir jāpieņem lēmums, ka mēs šito tevi ārprāt vienkārši beidzam savu mocību. Ir bišķi dīvaini, bet jāsaka, godīgi, es tā pats personiski nejo tikai tas, ka vienkārši ļoti slikts garstāvoklis. Tas arī viss. Tiešām, jā, pilnīgi tā jūti. Vienkārši tā pamostos un saprot, ko es tik dodu, nu tāds ļoti iekšējie cemme. Iekšēji ļoti liela neapmierinātība. Jā, tā tas varētu būt. Un tur jau nezinu, kas pie vainas. Jā, un vakardien vēl tā sajūta, ka obligāti jāizmieg, jā. Uzreiz tas arī, jau bišķi jau uzvalda. Nu, ko nozīmē? Obligāti tagad jāizmieg. Es tevi saprotu. I got you, babe. Nu, labi, aizmieg. 3 pamodos. Super. Obligāti aizmieg, bet agrāk pamodos. Tā nedaudz pirms pulksteņa. Varbūt tāpēc tā. Sapratu, tev pulkstenis jāgriež pa 3 stundām. Nu, es griežu pa 3. Jā, bet tu jau arī griež pa 3 gadus. Tad griežam. Jā, nevis tur kas stundi. Nu, kas nemājās. Kaut kādi puskājas lēcēji. Nu, ko tu tur pa stundu pagriezīs? Nu, kas tad tas ir? Stundu iedot ilgāk paballēties vai stundu ātrāk uz darbu? Jā, es saprotu, pa 3 stundām mēs griezam. Nopietni griežam. Sajūta tur vienā brīdī. Tu esi ballē un pēkšņi 3 stundas iegūst. Jā, tu tikai atnāci, izrādās. Un tas tā kā uz Indiju aizlidot, tur tieši 3 stundas. Mumbajā vismaz bija 3 stundas. Man patiesībā nekad nav dzīvē bijis tāds jetlags. Jetlags viņš saucās, ka tu lidojot pazaudē kaut kādu laika sajūtu un esi pilnīgi citā laika zonā. Nu, man maksimums ir tepat tās 2 stundas. Man arī nav bijis. Nu, Indijā tev 3. Nu, 3 stundas. Es jau skaitu, ka vai jetlags. Es jau skaitu, ka aklimatizējoties tev jāpaņem brīvs ir pirms nedēļa un pēc nedēļa. Tur nedēļa laika zonām. Tur ir no ēdienu skaidrs. Nu, skaidrs. Ai, cik pasakaini saulīte iespīdēja, paskaties, saulīte iespīdēja un uz dienas saulaināk kolēģi sadāvināja balons zivi akvārijā. Nu, es baidījos viņu, nes to akvāriju, zini kā, īstās nav liels akvārijs, ne? Jā. Nu, kur smags viņš ir tas akvārijs, visiem tiem akmeņiem, visu to iekšā. Kā es aizvedīšu mājā? Nē, viņš paliek šeit. Spainī? Atstāsim šeit. Jā? Nu, tev kaķis mājās. Ko kaķis? Nu, nezinu. Domā pēdīs? Nu, labi, bet es īsti nesaprotu, kā viņu var aizvest. Jā, nu drīzāk. Jo redzēja tā, ka viņam ir, nu tā, augša vaļā. Jā. kad neizšķieks tāds ārā. Bet to mēs pēc tam, uz riteņa. Svētkos, man liekas, ļoti svarīgi sev, man liekas, uzdāvināt. Pašam sev kaut ko. Jo vislabāk tu zini, ko tu gribi. Jo es mēģināju tev dāvināt, kas man liekas, kas ir vajadzīgs. Par visām dāvinām es ļoti novērtēju. Bet es vakar sevi apdāvināju. Vakar bija tas labdarības koncerts Nacionālajā teātrī, ja skatuves dēļ prastu runāt vai spētu runāt, un tur tas viss pasākums ir vecmeistariem, skatuves vecmeistariem, teātra vecmeistariem, to atbalstam, tāds labdarības pasākums, kur beigās otrajā daļā ir arī izsole, un es jau vēl mēžiņu esmu bijuši šo izsoli liela piekritēja. Un vakardien es tiku, pie Andra Keiša portreta, ko ar pirkstu ir zīmējis Vīlis Daudziņš. Jā. Mani Instagram draugi var paskatīties storijos, protams, esmu ar laimīgu seju stāvu uz Nacionālā teātra trepēm ar savu guvumu. Nu, es ļoti priecājos par šo guvumu, es jau domāju, kur jau mājās skrūvēt sienā naglu un karināt.
Ja es īstenībā Viļa daudziņu šos meistardarbus ar pirkstiņu, es redzēju stūplānā, kā viņš arī viņus uz vietas uzreiz zīmē. Jā. Jāsaka, viņam ļoti labi sanāk. Viņš ar tādā nautu tehnikā zīmē, ar pirkstu nautos telefonā. Vienkārši telefonā, jā, absolūti bet lieliski. Cik fantastiski un cik līdzīgs Keišam, naturāli izspļauts, bet šajā gadījumā ar pirkstu. Teiktu, ka bilde. Fantastiski. Un viss tas melnbaltais, kā tas iedarējās manā istabā, un es vakar tik laimīgi atbraucu mājās. Un vīrs arī saka, priecīgs tāds, ka es esmu priecīgs. Viņam tikai saka, es tev neteikšu, cik tas maksā. Viņš saka, es pat nejautāšu. Ļoti labi. Bet vakar atceries no rīta, es minēju limitu. Kāds man ir, kad es dodos uz to izsoli. Es biju nosaukusi to limitu. Un kaut kā aizgāju uz to izsoli, domāju, varētu arī mazākā iekļauties. Nekā, nācās tomēr aiziet līdz tam. Kosmos tevi dzirdēja? Kosmos mani dzirdēja pie pirmā limita, un arī to viņš arī realizēja. Es iekļāvos limitā, man pat palika bišķiņ pāri ceļa nauda. Lai tiktu, gadījumā vīrs izmetīs no mājām ar visu Keišu, lai tiktu uz Madonu. Bet tu vienmēr vari zvanīt man. Tu man aizsitīsi ceļam? Es tev aizsitīšu ceļam, jā. Tad jau es varēju solīt vēl vairāk, bet jā, fantastiski. Man ir piedzīvojums vienkārši, un tas darbs tik skaisti. Es esmu ritīgi laimīgi sevi iepriecinājis, un ir viss kārtībā. Man dikti mīļš viens skaņdarbs, man šķiet, ka tev arī. Jākavs Nīmans un Andris Keišs. Guna? Jā, jo es atceros tajā 30 gadu jubilejā, tu man pēc viena pasākuma sagaidīji, meitenes tev turēja Andra Keiša, toreiz žurnāls, sestdiena bija iznākusi ar Keišu uz vāka, turēja priekšā šo te žurnālu, un tu man dziedāji Sanda, tu esi mana Sanda. Un tas Keišs man zīmenēs. Cik gadu jubilejā tas bija? Tas bija uz 30. Pagājuši, ka Keišs bija ieskaņojis man sveicienu vienkārši te radio SVH, varbūt to mēs vēl varam uzmeklēt kaut kur. ID? Es neatceros. Tikko? Pagājuši gadu. Un tagad man ir viņa bilde, tas Keišs iet cauri manai dzīvei kā tāda... Man ritīgi, es iešu kā tāds hakeris cauri visiem failiem. Un meklējuši Keišu? Meklējuši Keišu, tā bildes jau parādās. Kaut kāds audio tas bija. Tā, ir visādi, un tu gribi teikt. Es domāju, ka tur vairs nevar nekur atrast. Nav. Šis nav. Bet dziesma, Guna. Lai skan. Es pat iztēlošos, ka tur ir arī Sanda bišķi. Bet ir. Viņi skatās uz tevi. Viņi tev ciet. Un pašā rīta agrumā, atnākot uz darbu, es dzirdēju, kā ar dziesmu par dzīvi izskan atkārtojums, kurā viesojās Andris Keišs. Liktenīgi. Radio SVH Dradirīti. Šobrīd vēl no Nauras, bet pie durvīm satika jau Naura mazo ēnu Valteru. Labrīt, Valter! Labrīt! Negaidīt, vai ne uzreiz ieejam metrā, kā pa durvīm iekšā, tā pie pults, tā pie mikrofona, tā jāsāk strādāt. Jā. Tu vispār biji gaidījis, ka tev šodien ēterā arī būs jāiet? Jā, zināju. Zināji, jā? Tu esi Naura brālēna dēls, jā? Tā viņš man vismaz skaidroja apmēram. Tāds, jā. Kaut kas tāds tu esi. Klausies, beig paši, ka tu esi atnācis spēnot radio, tev vispār radio darbs interesē, vai tu gribēji vienkārši tādu interesantu dienu ar veco Nauri? Es gribēju arī zināt, kā tu notiek viss tas. Tas nav tāda rādu sabotāža, iesūtīt mazo Valteru, pastīties, kā Nauris vai viņš vispār strādā darbā. Nē, tā bija mana ideja. Ļoti labi. Un mēs aizkadrā runājām, ka es domāju, kādu dziesmu uzlikt, es skatos, ka programma man te ir izsūtījusi Nameju uz skatuves un prasīja tev, vai tu Nameju zini, izrādās, ka tu labi viņu zini. Jā, diezgan. Jā, un to dziesmu tuvāk tev, kas viņam tagad ir iznākusi. Vienreiz esmu dzirdējis. Diezgan forši. Tu jau teici, ka tu jau viņu esot dzirdējis, pirms viņa vispār iznāca. Kā tas gadījās? Mēs bijām uz koncertu lekcija, un viņš pateica, kad viņš nodziedās mums. Dziesmu? Viņa vēl nav izgājusi. Tāda pirmreizēja sajūta, vai ne? Jā, Nauris ienāk un skatās caur uz acīm, kas te notiek. Strādā jau, jauni puiši strādā. Jā, es saku, atbrauc jaunā meitene. Meitenītes droši ģērbties no. Čau, meitenes. Ai, redz kā ir šodien ēnu diena, un šodien mums būs jauni puiši, jaunas meitenes, kas grib ielūkoties radio darba aizklausēs. Un es ticu, ka ļoti daudzos uzņēmumos, daudzos darba vietās, un arī varbūt jums klausītāji jau līdzās sēž kāda maza ēniņa, kas šodien skatīsies, kā
kā jūs lietas darat un darbosies jūsu amatos. Jā, tieši tā. Ies uz sapulcēm, uz pusdienu pārtraukumiem stāvēs ar jūs pie kafijas automāta. Mēs ar Valteru jau apgāzām puķi koridorā. Viņš šeit, lai zina, ka es gāžu podus. Un dienas beigās, iespējams, kādu no jums arī Jānoš Sandra. Jā? Kāpēc? Jā. Aprīl. Ak, Dievs, vēl tas nāk taču tas arī vēl ir. Tas vēl nāk klāt. Šo es gatavoju visu nakti. Ak, Dievs. Tad mēs tikmēr tik sirsnīgi runājamies. Par Nameju, lai tas skan Nameju kompozīcija arī turpinājumā. Jaunākais gabals. Labrīt, draugi! Labrīt! Aprīl! Nu tā vairs, no sandalīte. Philipsona telefonu numuru. Iedomājies, Vilsona, telefonu. Tu nevari skriet iekšā. Kā? Tu nevari vienkārši skriet iekšā un stāstīt, kad es dabūju citu vīriešu telefonu numuru. Es stāstu par priecīgām ziņām. Ko es par bēdīgām? Tu domā, ka es dabūju viņu kādu... Ko tas vaina visiem citiem? Ko tava informācija dod citiem? Tieši ko? Es stāstu informāciju, kas visiem kaut ko dod. Tu stāsti par savu privāto informāciju. Tā ir mana privātā informācija, bet visiem tiem, kas ir Philipsona Dailradas cienītāji, viņam ir dažādi jaunumi. Tagad izdomājuši tur taisīt gan mūziku, suņpurņi, jā. Jūs droši vien suņpurņa sonetas zinat, es esmu tā satraukusies, ka man rokas pilnīgi dreb. Viņš man uztaisīs vienu darbu, atstās vienā kafejnīcā, man būs jāaiziet uz vienu krogu, viņš jāpaņem. Izklausās jau, protams, pēc kārtējā apčakarējiena, kā vīrieši mēdz darīt. Atnāc uz krogu, iedošu tev vienu savu grafiku, bet es uzķeršos, goda vārds, būs grafika. Kad iesi uz krogu stāst? Es nezinu, mēs samainījāmies. Šovakar? Es vēl nezinu. Tad saliekot šīs divas tēmas, saliksim kopā, ka it kā tu ej šovakar, lai visiem kopā šī tēma saiste. Ja tu šovakar ej uz krogu, varbūt pasēdēt ārā, jo gaisa iesilst līdz plus 11 grādiem un spīdēs saule. Tu domā, man pat nav jāiet iekšā? Es domāju, ka tev būs pietiekami karsti. Man jau tagad ir karsts. Aivars Philipsons. Man tūlīt pašai būs jāpārslēdzās uz Radio SVHLV, jo viņš tur būs viesos. Ej, tu nost. Es nezinu, ko man ir liktenis sagādājis par kaut ko, kāpēc man tagad šitā veicās. Jāpapēta. Zaļajā ceturtdienā satikt Aivaru Philipsonu. Tas noteikti ir uz labu. Apsveicam. Labi, dodamies. Apsveicam laimētāju. Apsveicam. Visus, kas šodien satiks kādu, ko gribēji satikt. Es ceru, ka jūs satiksiet. Un dažreiz jau sanāk satikt, bet tad, kad tu gaidi vismazāk. Es vispār negaidīju. Es esmu iemācījies dzīvē negaidīt. Ja? Un tad pēkšņi negaidīt. Es esmu pārsteigts. Wow. Vai ne? Pierakstam. Rādīti. Tikko dzirdēju, ir dažreiz tie, kad izmanto anglicismu, ja? Izmanto šos angļu vārdus, bet ir tādi, kad galīgi neiet kopā. Zini tā, tu, piemēram, tikko dzirdēji, tev kāds ir sveikts, ja? Tu esi satriecoša vumene, tu esi lieliska vumene. Fantastiska vumene. Fantastiska vumene. Es no sākuma nesapratu, kas ir tieši tas, ko mēģina pateikt. Bet tad bija skaidrs, jā. Ļoti interesanti, es gribēju pasāstīt pie viena, runājot par anglicismiem, tie daudz un dikti tiek izmantot sevišķi jauniešu leksikā. Vai? Es droši vien arī izmantotu, ja saprastu, bet viņiem jau arī tās teikuma formas tiek veidotas atbilstoši tam, kā tiek saklausīts kaut kas, tajos visos tajos importa video, YouTube'ā un tā. Un tad interesanti, jā, kad tā arī tiek runāts un veidotas tās formas, jo tu zini, ar tiem nobeigumiem, un tāpēc latviešu valodā, ka, jāceļ arvien vairāk saulītē, un man ļoti patīk, ka Latvijas pasts ir izsludinājis vēstuļu rakstīšanas konkursu. Līdz 12. aprīlim, starp citu, draugi vēl var pieteikties bērnu un jauniešu vecumā no 9 līdz 15 gadiem piedalīties vēstuļu rakstīšanas konkursā. Un tā ir, lai piedalītos līdz 12. aprīlim, ir jāiesniedz ar roku rakstīta vēstule par tematu cilvēciskā kontakta nozīme digitālajā laikmetā. Nosaukums gan, teiksim tā, sačakarēts, diezgan samudrīts. Sarežģīts cilvēciskā kontakta nozīme digitālajā laikmetā. Kaut kā vienkāršāk to droši vien var izskaidrot jaunam cilvēkam, ko tas nozīmē. Varēja drīzāk rakstīt, vai tu uzrakstīji savam čomam ChatGPT vēstuli.
Ko tu viņam gribi pateikt? Jā! Nu, re, tā kaut ko nevis tādu. ChatGPT tev rakstīta, bet tava vēstule mākslīgajam intelektam vai dabīgajam Paskaidro, intelektam. kas ir cilvēks? Jā. Kas mēs esam, ko mēs darām, ko mēs Nu, no kaut kā viņa- tā interesanti, kaut kur varēja pieiet, jā, Nu, noteikti. Nu, es- tad tāds, jo, ja es savam jaunietim lūkšu uzrakstīt šādu vēstuli, es domāju, ka viņai rausi nekopēs, jo tas vispār nav Nav jēgas pat piedāvāt. Jā, bet nu, es ceru, ka kāds atsauksies. Vēstule nedrīkst pārsniegt 800 vārdus. Nedod Dievs. Tur ir papildus noteikumi, ko pasta mājaslapā var rakstīt. Un tad izvērtēs to nopietna žūrija. Tur grāmatu autora Lelda Kovaļova būs starp žūrijas locekļiem. Aha. Nu, labi, Un arī feini. citi tādi reperis galvenieks, piemēram, arī. Tā kā diezgan forši. Jau reperis vēl ir Var tikt pie iesaistīts. dāvanām, un tad ritīgi jauki tad uzrakstīt tādu vēstuli ar roku rakstīt. Kad tu pēdējo reizi rakstīji ar roku kādam vēstuli? Atceries? Neatceros. Kad bija vajadzība Vēstuli. vai vispār? Bet tādu garāku vēstuli vai kaut kādu īsu frāzi? Nē, nu vēstuli, nu garāku vēstuli. Nē, neatceros. Nē. Varbūt sev. Paskārtas arī nav tev iecienīts veids, kā Nē, sazināties. Man nekādā arī ne, ziņā. bet man patīk saņemt, man ir draudzenes Kā man Elizabete un Kristīna, kas man vienmēr no ārzemēm atsūta paskārtas, un tas tā ļoti jauki. Viņas sev to ir uzlikuši par tādu kā tradīciju, nevis uzlikuši, bet ieviesuši drīzāk. Mums draudzene Nadīna sūtīja. Vairs nesūta. Vairs nesūta. Es domāju, viņi vienkārši ļoti ir aizņemti tagad dzīvē ar bērniem. Nu, Mums vai gan, kādreiz jā. pirms bērniem vēl sūtīja. Jā, Tagad jā, jā. vairs ne. Ar roku rakstīt vēstuli, cik tas gan bija skaisti. Vai cita lieta. Atceros, ka man kaķa rakstīja rakstāmašīnu. Viņa rakstīja man Kaķa draudzene? mīlestības vēstuli. Mēs Ar vienā rakstām? Cik šiki? treptelpā dzīvojām. Cik šiki! Viņa bija augstāk 3 No stāvus. arī līmenī, acīm redzot, viņai jau bija rakstāmašīna. Viņa man piedāvāja, vai es gribu ar viņu kopā staigāt. Aha. Un es teicu, ka Staigāt? mēs varam pastaigāt, Jā. bet viņi bija domājis savādāk. Man liekas, no krievlodas konteksta. Paguļēt? Jā, nu tā kā staigāt, nu kā attiecībās būtu. Skaidrs, jo man paguļēts tulkotos kā pagulēt. Kā kuram kas, jā, staigāt, jā. Vai Labi, ka staigāt, nevis pagulēt. jā, un tur viss bija rakstāmašīna rakstīts. Jā. Vai cik interesanti. Ļoti interesanti, jā. Mīlestības vēstules, tas bija laiks tāds, tas bija tāds posms. Visādi porcelāna eņģelīši, kā tik mēs meitenes nesaucām ļoti skaistiem vārdiem. Mēģinājām viņus, kā saka, savalcināt. Tādi jauni puiši. Pastaigāt. Jā, vai tu vēlies man pastaigāt, jo tu esi kā porcelāna eņģelīts manās rokās. Tāds teksts. Mumford & Sons, Caroline. Jā, bet tajā par porcelāna intelītajā dziesmā, cik harmoniski mūsu rīti, tur nav tāda nebeig pozitīvā. Nē, tas bija cits. Jānis, man liekas, Evija tā sauc porcelāna eņģelīti. Sveiciens Jānim un Evijai. Viņa bija Viņi jau ļoti laulībā bāla. kopā 20. Trausla. Sveiciens Bāla un Jānim nedzēra. un Evijai. Viņiem jau 20, man šķiet, ka 20 gadu laulībā. 16 gados, kā sāka vidusskolā. Kā sāka pastaigāt. Turpina vēl staigāt. Mums ir Aleksandrs pievienojies, Zenko. jā, viens no maniem mīļākajiem komiķiem patiesībā jāatzīst tā, Aleksandrs. Nē, es pamanīju reizēm, ka mēs esam kaut kādos kopīgos pasākumos, ka es sēžu diezgan tuvu skatuvei un visu laiku blenžu uz tevi. Jā, man bija bail no tā. Bet jā, pašai man ārkārtīgi liekas, ka katram komiķim vai cilvēkam, kas publiski uzstājās, vajadzīgas vismaz vienas atbalstošas acis. Tā es vienmēr esmu domājusi, un tad es vienmēr cenšos tās acis būt, kad tu stāsti joku un kāds tur pļāpā vai ēd tajā brīdī vai viņam tā, tad es vienmēr cenšos būt tās acis, kurām tu vari droši stāstīt. Tev tādas vispār ir vajadzīgas kā publikā? Man patīk, jā, redzēt. Zini, ka ļoti, ir tāds uzstāšanas, kad izslēgta gaisma un cilvēks nevar redzēt, un jā, varbūt dažiem tas ir, varbūt tā ir labāk, jo ir brīži, kad tu uzstājies un cilvēks smējās, un tu domā, es esmu tik labi uzstājies un paskaties zāli, un meita vienkārši telefonā. Jā, un skatās rēcīgi kaķu video. Jā. Ja tev būtu tā jāizvēlās, tu gribētu dzirdēt, savā uzstāšanas laikā tu gribētu redzēt, kā cilvēks smējās, vai dzirdēt? Jā, tas jā. galvenais dzirdēt. Un arī, man liekas, ir forši, kad izslēgta gaisma zālē, jo ir pierādīts, ka cilvēki vairāk smējās, kad izslēgta ir gaisma, jo cilvēki ļoti kautrēs no saviem zobiem.
Un viņi negrib rādīt zobus, un viņi Tā netver ir, jā. mutes. Jā, tāpēc tikko tā kā gaismā tā kā Tas zini, mums cilvēku- latviešiem ar to smiešanos ir tā, ka mums reizēm arī ir kauns smieties, ja mēs viens otru redzam, tad man paši priekš jāpaskatās, vai mans priekšnieks vispār smējās, vai mana māsīca smējās. Tagad tā gaisma ir padzisusi, es varu atklātāk smieties. 100%. Vai ne? Vai Tāpēc ne? es gultā parasti smējos. Jā, gultā, tāpēc cilvēki zem segas parasti smējās, jo negrib nest to publiski. Un tā smiešanās arī vēl tāds savādāk. Jā, un reizēm mēs jau arī ārkārtīgi neglīti smejamies. Un tad Nē, šis jau bija Lēkmveidīgi. simpātiski arī. Jā, bet tu jau pa visu Latviju tagad esi saposies braukt 9. aprīlī brocēni, tad gulbeni, un galvenais, ka tie pārbraucieni milzīgi, tu pat neesi salīdzis blakus, lai kādā viesnīcā paliktu, bet nē, tu aizbrauc uz brocēniem, tad uz gulbeni, tad uz salas pilu, tad atkal uz talsiem aizšauju, tad uz priekuļiem atpakaļ. Jā. Nu tā krusts čērsu. Nu, jā. Bet varbūt arī tāpēc, ka cilvēki, jo no vienas Latvijas daļas cilvēki brauc uz vienu pilsētu, un es gribu, tā kā, lai, piemēram, ir Gulbeni, es redzu gulbeni, tad tu domā, ka Alūksne un Balvi pievienosies gulbenei. Nu, jā. Sapratu ideju, sapratu. Tas ir drīzāk tālredzīgi, nevis neapķērīgi. Tas ir ļoti labi. Jā. Bet pašam vienīgais baigā braukāšana. Tomēr arī iepazīstina no malām skatītājus, kurā pilsētā tev līdz šim ir bijusi vissiltākā sagaidīšana. Īstenībā, kāpēc arī braucieni pirmie? Tāpēc, ka es iesildīju rudenī Jāni Krečmani, viņam bija fantastiska tūre, ļoti smieklīgi izrādi, puņķi un asaras, un braucienos bija kaut kāds ārprāts, cik forša publika un superīga, un tā kultūras nams, tur backstage bija lielis, tur bija ļoti daudz ēdienas, un pēc tam mums uzdāvināja zeķis un alus, un jā. Skaidrs. Jā. Māks sagaidīt, bet redzi, tomēr šis tās... jau ir, jā. Jā, jo tālāk no Rīgas, jo labāk sagaida, es arī pamanījusi to. Aizbrauc Alūksnē vai Balvos, tur tāds galds un tāda sagaidīšana silta. Pilnīgi vai satins seģenē un aiznes tevi uz mašīnu pēc pasākuma. Jā. Jo bija arī gadījumi, ne pagājušajā gadā, bet agrāk bija gadījumi, arī neteikšu, kas pa pilsētu, kur tajā kultūras namā sieviete prasa, tā atbildīga, vai jūs gribat arī varbūt kafiju? Mēs tā kā, jā, būtu forši, viņi atnes kafiju un pēc tam rēķinu. Un mēs tā kā, jā, un brocēnos. Ja mēs runājam par Mēs par to runājam. Jā, par to mēs tieši arī runājam. Un brocēnos točni sagaida komiķus vismaz. Bez rēķina. Jā. Pieliek, noņem no honorāra. Bet vismaz... to nejūt. Un es visu ziemu staigāju tās siltais zeķies ar uzrakstu brocēnu. Ak, Dievs, cik skaisti. Nu, jā, tā atsacība ir. Un īstenībā tagad tajā pavasarī šķiet arī tās organismas ilgojās smieklu. Esam pavadījuši to tumšo pelēko drāgno ziemu, un tagad gribās atvērties, smieties un priecāties. Un tev arī tāds interesants nosaukums izrādēja Jūtu impērija, kas liek domāt, ka tur būs par dažādām cilvēcīgām kaislībām. Jā, bet nē. Tur būs vispār pa ikdienu, kā man iepriekš izrāda bija pusotru gadu atpakaļ, un par šito pusotru gadu sakrājies, un es sarakstīju par to, ar ko saskarās visi cilvēki, par veikaliem, cenām, ārstiem, veselību, alkoholu un visu šito. Tieši tādā secībā. Jā. Starp citu. Jā. Veikali, tad nāk ārsti. Alkohols, pēc tam ārsti. Un atkal tāda riņķa dansa. Un atkal visu laiku ejam uz riņķi. Nu, forši. Tajā vēl visā tu piemini, stāstot par šo izrādi, ka vispār ir dzirdēts frāzes, ka latvieši nav smieklīgi. Un jūs ar Komediju Latvija diezgan cīnaties par to regulāri rīkojot šovus un ar to stand-upu latviešu publiku arī iepazīstināt. Kā tev šķiet, kā jums šajos 12 gados ir gājis? Vai tu jau redzi attīstību? Vai mēs jau šo gana pusaudzi, kas ir Komēdija Latvijā, varam nosaukt par tādu, ko cilvēki jau ir sākuši saprast? Jā, 100%. Un, piemēram, ir tas Komēdija Latvijā bārs, vai ne? Un tur minimum 4 reizes nedēļā notiek pasākumi, 4-5. Un tu saproti, ka
piemēram, piekdienas vakarā vai sestdienas vakarā cilvēki atnāk uz stand-upu vai uz crowdwork show vai uz kaut ko vēl, kas mums tur notiek. Un es tiešām, tas izklausīsies iedomīgi, bet es jūtos tik lepns ar to, ka tādas lietas nebija. Vispār sushi. Kādreiz nebija sushi. Un tās lietas nebija. Nu, bija tur Jānis Kutls ar izrādi, bet tur vienreiz gadā tu vari aiziet uz to izrādu, uz to lielo Splendid Palace, bet tas nav tas, ka tev visu laiku ir pieejama komēdija. Zini, tā kā tajā vietā. Un es saku, cilvēki atnāk, viņi ir priecīgi, iet prom, saka liels paldies, milzīgs, tā kā katru reizi saka. Un es domāju, cik forši. Zini, tā kā Forši arī, kad komēdija Latvijas vārds arī tā pieejams. Viņš ļoti pieejams ikdienā. Tur vienīgais... Bērnu pasaulē pretī jāsajā pareizi saprot tādā pagrabiņā. Jā. Centrs. Bet tur nav tā, ka baigi jārezervē iepriekš vietas, jo tur tomēr jau ir kaut kāds... Es kad vienreiz tur ieplūdu, tur bija tik daudz cilvēku, kad viņš ar vienu kāju jau gaitanies. Nu jā, bet piemēram mums bija Ralfu Eilandu Crowdworks piekdien, tur vajadzēja rezervēt vietas, bezmaksas rezervēt, bet joprojām atnāca vairāk cilvēku nekā bija pierezervējuši. Bet, piemēram, otrdienās, es varat nerezervēt, bet arī gadās, kad otrdienās ir pilns. Gadās. Par to ir liels prieks, ka ir tādas vietas, kā tu teici, kad nebija kādreiz sushi. Bet tagad ir, kur iet, un arī pa nedēļas vidu gribās pasmēties, parunāties. Izsmieties, jānosierts. Brīnišķīgi. Radio SVH Tradirīti. Te jau, protams, ka daudz ir izmantojuši radniecību un draudzību, lai tiktu pie mums ēnot, jo mums patiesībā tā rinda uz to ēnošana ir ārkārtīgi liela. Mēs pat oficiāli nereģistrējamies tajā treatment programmā, jo vienkārši mums jau tāpatās sanāk. Un rekur ir manējās Līva un Paula. Līva ir mans bērnības draugu meitiņa. Es esmu redzējis viņu vēl kā bēbīti un pasties viņa jau paaugusies. Kurā klasē jūs ejat meitenes tagad? 7. klase, iedomājies, cik tas jau ir liels vecums. Es atceros sevi 7. klasē. Man bija sajūta, ka esmu jau pieaugusi. Kā ir ar jums? Nav baigi sajūta, ka nav arī ieslēgts mikrofons. Ir ieslēgts. Drošāk un pie mikrofona. Drošāk meitenes. Ko jūs šodien iemācījāties? Lai jūs vispār nopauzētu līdz galējai saknei. Iemācījāties kaut ko te būdamas? Man šķiet, ka varēja saprast to, ka šeit noteikti jābūt komunikablam cilvēkam. Jo ir diezgan jauki skatīties, kā jūs darbojaties komandā un runājat, un tad jūs kā sajūtat to vienu un to feelingu, un tas tā, forši tā kā normāli. Cik jauki, ka tu to Līviņu novērtē. Mani mākslīgie, tagad neplaudē. Tie ir mākslīgi aplausi, bet paldies arī Paula par dabīgajiem. Jā, mēs tiešām ar naudu mēģinām tā strādāt, lai viens otru notvertu. Kādas jums ir idejas par to, kur jūs varētu turpināt savas mācības vai kādā profesijā virzīties nākotnē? Jo jūs esat abas no Madonas valsts ģimnāzijas, jā? Jā. Mums ir plāns kļūt par ķirurģiem. Tas tā kā būtu mūsu sapņa profesija. Superīgs plāns. Cik brīnišķīgi. Cik labi. Kas pirkstiņam notika? Gandrīz salauzu. Bet kā saka, gandrīz neskaitās. Tieši tā, ķirurgs arī gribēja kaut ko papētīt, kā darbojās kaulu sistēma. Mālis, meitenes, man milzīgs prieks par to profesijas izvēli ķirurģis. Jūs būsiet milzīgs lepnums saviem vecākiem. Ārsta profesija vienmēr ir ļoti, ļoti cienījama. Jā, es priecājos. Jo Vonneguts teica, ka veids, kā sāpināt savus vecākus, ir aiziet mācīties mākslas. Tad, jā, bet jūs esat izvēlējušās pareizo ceļu. Un droši vien, ka radio jums arī kaut kādā ziņā noderēs, jo, piemēram, Mārtis Volfs pēc būtības, pēc profesijas ir zobu tehniķis. Arī viņam varbūt bērnībā bija sapnis kļūt par ķirurgu, viņš aizgāja uz zobu tehniķiem, jā, un tagad raugi strādā radio jau daudzus gadus, visu savu karjeru ir DJs. Tā kā dzīve ir neizdibināma, vai ne? Tā ir. Tātad, Nils, kā tev patīk šodien atnāc, varbūt pasaki pāris vārdos, ko tu varbūt, mēs ar tevi vienojāmies, ka es tevi likšu mierā un daudz tev neko nejautāšu, bet varbūt tu pāris vārdos vari pateikt, ko tu novēroji šeit? Es novēroju, ka tu baigi svarīgi tā sadarbība, pāros, to pašu ēteri jāvada kopā ir, piemēram, ja viens kļūdās, tad otrs var aizstāvēt. Jā. Mēs ar visu aizstāvam, kas ir.
Jā, tas ir tāds svarīgākais, kas novērošu. Paldies tev, mīļš, par to. Super. Paldies. Nu jā, mums tā kopā būšana straujiem soļiem tuvojās izskaņai, un tad būs jāsaka tā un jāsāk parakstīt dažādi apliecinājumi par jūsu dalību. Es jau sāku, tāpēc es kādu laiku biju pazudis. Izrādās arī ļoti daudz intervējumie jautājumi ir tādi daudz. Intervijas un tā. Un es ticu, ka mūsu klausītājiem arī daudz tās mazās ēnas, un tas ir milzīgi gan atbildība, gan privilēģija parādīt jauniešiem, kā tad mēs to savu darbu daram un sēt viņos tādu sēklu, kas varbūt kādreiz vainagosies par ziedošu profesionāļu dārzu. Nu, tieši tā. Rock and roll. Aiziet. Nu, kāpēc lai nebūtu patīkams? Viss jau šajā rītā varētu būt patīkams. Galu galā īsā nedēļa, jā. Tas laikam godīgi. Ļoti daudziem noslēdzas. Principā šī darba nedēļa tieši šodien atsāksies tikai 7. 4 dienas. Un tas tāds, brīvo dienu blāķis, varētu sacīt tā. Tur var daudz sadarīt. Es esmu plānojis braukt uz laukiem. Mums gadskārtējā talka. Visa dzimta sarodās, un tad strādā kādā meža malku. Tavās mājās? Jā. Tad tu esi vienkārši savaņģījusi radinieks, kas palīdzēs izzāģēt malku. Nu, nē, es to māte sauksim? mana. Es jau vēl teiktu, mātes maziņš atspuldziņš. Kā teica, kā kādreiz to sauca talka, tagad sauc par pakalpojumu. Jā, nē, mamma bāro viņus, pēc tam pirts un kubuls un tur baļuks ar izvešanu, tieši tā. Pašizvešanu, jā. Patīram bišķi tos krūmus, bišķiņi tur kaut kas tur pizanājis, jāpasāģē ārā, patīram mežu un tad jau kaut kas jau atlec arī, kaut kas sapuvis jau aiziet arī malkā, teiksim tā, vēl grēdas meitenes daži pārceļam uz iekšu. Tā kā darbiņš jau dzen darbiņu, vairāk jau tiek pie meža stāvētāji, pīpētāji vienmēr ir. Tur arī brālēns, tur Mareks vienmēr savaņģo visas tās dāmas, lai nāk uz atpūtu. Jā? Tāpēc man būs jāiet šogad mežā un jāpalīdz savākt jauniešus ārā. Mareks viņus teiks, nāciet mazie vāverēni atpūsties. Es teikšu, vāverēni, nāk vēl rekus zari. Un tad mums tāda darba dalīšana. Tad tu būsi tā bargā kundze. Es būšu bargā kundze, jā. Un brālēns būs tas maigais kundze. Jā, maigais tas nāk, viņš paskatieties, kāda saulīte varētu izgulties. Izklausās pēc merķeļa. Viņš ir merķeļtips, jā. Viņš ir merķeļ. Atstās, ka puiši atnāk piesēž. Atnāk piesēž tev uz cēlu. Tikko nocirks. Pārsēs sajūtam to enerģiju caur to galvenais, zemīti. Ja tās meitenes ir jāklāt. Ejam, meitenes pataustīt, vai baļā no gatavs ūdens. Un pataustīsim pie reizes arī mani. Iztaustīs ūdeni, papataust pret mani, pataust to temperatūru, lai ir 1:1, jā, lai 3,6 grādi. Būs ugunīgs vakars mums šovakarē. Jā, tu pilnīgi ieskicēji to talku. Man jau māsa arī gribēja braukt, es teicu, tā būs jāskatās. Bet jūs jau tur jāskatās. neesat visi tikai radinieki, ne? Nē, protams, nē. Nē, tur māsa gribēja braukt, un viņa tā... Mamma saka, ka viņai būs jāskatās bērni, jo viņai vienīgai maziņš bērns ir. Viņa saka, kāda jēga tam man ir braukt? Baigā jēga braukt, ja jāskatās bērni. Es bērnu mājās varu skatīties. Jā, pa brīvo. Bez Radio SVH Rādīti. Nu, kā jums tāds nedēļas nogalē, varbūt kaut kādas pirmās reizes šajā pavasarī? Man sanāca pagrillēt pirmo reizi, es jau pati grillētāja nebija, bet nobaudīju uz grilla gatavotu gaļu. Pirmo reizi šajā sezonā. Bija ciemos. Tur grillēja. Es ceru, ka nākamnedēļ es varētu. Tā doma, jā, es tā padomāju. Ne, tagad jau būs lieldienīti, jo tur jau droši vien visam pie dabas atvērsies sirdis un atvērsies grilli, beidzot tiks īsti jā, atkal kāds nenomainīs laiku. Jā, tā var gadīties. Tā, protams, arī var gadīties. Tā laikapstākļi mainīgi, sevišķi pavasarī. Jā. Es jau ļoti ceru, man draudzene aizpakaļšu nedēļu biedēja, ka vēl jau nākšot tas cīruļu putenis. Un es viņai saku, nevar būt, te jau nav kur. Te jau nav kur. Bet, šonedēļ tāds vēsīgs. Es rīt arī 7 grādi. Ko uz lieldienām saka? Ko uz lieldienām? Lieldienās nekas galīgi iepriecinoši nav. 4. gan ir feini. 4. mums ir svētdiena, vai ne? Sestdiena. Tur ir gandrīz feini. 9 grādi. Plus. Es gribēju 18. Tad svētdiena 13.
Tas jau jaukāk, jā. Nu, jā, un pēc tam tad atkal pirmās 8, lieldienas. tad pirmdiena 8. Tas nozīmē, ka mums atkal 2 īsās nedēļas pēc kārtas, vai ne? Jā. Varšavā siltāks būs. Varšavā ir siltāks, ļoti labi. Uz Varšavu var aizšaut. Cik tā tur? Es tikko skatījos. Kas Es tieši biju domājis, varbūt uz Varšavai. Lieldienas Varšavā? Sirsniņu ir 18, tie to, ko tu gribēji. Tieši 18, bet 5. 5. Un 4. ir 14. Bet saulīt, tur nekas cits nav kā saulīt. Tur neviena mākonīša, tikai saulīt. Tikai plika saule. Tikai tā. Tā mēs varam Varšavā būt. Tā interesanti. Nu, tomēr jau diezgan pamatīgi dienvidi, ja mēs tā skatāmies Nu, kārtēji no mums salīdzinoši. Rītīgi uz lejā. Jā, nu rīktīgi. Nu, skaidrs, ideja ir skaidra. Galvenais siltī, varbūt par ātru višķi noliku tās ziemas jakas tomēr. Var arī tā gadīties, ka bišķi pārsteidzos. Mums ir cik jauki Valdis raksta, vai kādā no turpmākajām nedēļām ieskaitot, jo ir plānota dzejas cīņas. Cilvēki gaida sadzējošanos. Jā, redzi, raksta. Cik mīļi. Nu, sadomāsim kaut ko. Jau sadomāsim, Valdi. Vienā brīdī būs. Bet tu kā dzejnieks pagaidām raksti un burtnīcas pildi. Jā, varbūt. Pildi burtnīcās kladēs raksti. Ar dažādām atskaņām varbūt vajadzēs tikai ielikt tos vārdus. Jā, jātrenē. Kuras tad vakardien lasīju par tādiem mūkiem, kas savulaik ļoti, ļoti cītīgi gatavoja šos te porcelāna traukus vienā kaut kādā tur pasaules malā. Viņi gatavoja porcelāna traukus izsmalcināti un skaisti, un tajā brīdī, kad viņiem garām vairs negāja tirzniecības ceļš un netika piegādāti materiāli, viņi, lai šo prasmi neaizmirstu, vienkārši iedomājās, ka taisa tad imagināri iztēlotas osiņas, līmēja pie iedomātām krūzītēm, mīciet un karsēja, un tāpat lika krāsnī un tukšas līzes un apdedzināja, vilka ārā vienkārši, lai neaizmirstu ķermenis kustības un tā. Līdz tas pārvērtās jau gandrīz vai dejā. Tā kā jūs noteikti varat turpināt rakstīt dzejoļus savam priekam, trenēt galvā ideju par to, kā atskaņa veidojās, un tad, kad nāks nākamās dzejas cīņas, Valdi, tu būsi nesalaužams, tu būsi nepārspējams, jo tu būsi vienkārši visu laiku trenējies. Tieši tā. Tā kā, lai tev iet tagad 2 vārdi treniņam, prieks un pūpols. Nu redz, atkal esam pilnā sastāvā šajā rītā, nu brīnišķīgi. Es netiku iekšā ar dāvanu, pirmkārt liels suminājums Sandai dzimšanas dienā. Paldies, mīļš, man bija pilnas rokas, pilnas azots bija salikts iekšā, jo man šeit dāvināja kaut ko tādu, ko, neviens tev nav dāvinājis. Kaut ko drausmīgi, jā, un es ceru, ka neviens ir nekad nedāvināt, bet paldies tev, tu esi par mani parūpējies. Jā, jo tu man izstāstīji, ka, un man ir plāns tāds, ja, tu man izstāstīji, ka tev nērti to ir pirkt veikalā vienmēr. Kad to man izstāstīja, es beidzot zinu, ko tev dāvināt. Dievs, visu, ko teiksiet, tiks izmantots pret jums, kā tas no tā ir jāuzvedās. Un es tagad izdomāju, tu vari nevest visu mājās. Nākamreiz, kad tev liek, tā kā vīrs saka, var iebraukt un nopirkt to. Mēs varam neteikt to vārdā. Mēs varam teikt, mēs varam mierīgi teikt, un klausītāji var man pievienoties, ka tā visdrausmīgākā dāvana, ko dāmai vispār uzdāvināt. Pagaid, būsim godīgi, 96 ruļļi. Cik gadi tik ruļļi? 96 ruļļi, tas ir kā rozes iztēlot. Jā, es Naurim vienreiz stāstīju, ka man ir ļoti nērti pirkt, bet katru reizi, kad man ir vīrs saka, jāiziet, jānopērk tos papīrus, saka, pāc, cik nērti, noteikti satikšu kaut kādu vecu brūgānu ar to rūlu, viņš domās, ka es to vien daru. Zini, cik kāda man bija vakardienas sajūta veiklā, kad izties, ka, uz ko tas ir sagatavojies. Jā, lūk tā. Tikai viss grods sastāvē no redzi, man vienmēr tas licies tā, bet, paldies, bet tagad mans mūsums būs pāri aiznesīs uz mašīnas. Es tev aiznesīšu līdz mašīnai. Kā no mašīnas, lai vīrs pa rūliem nes augšā vai es pati. Vēl ir manā mašīnā, mums vajadzēs pārlikt vēl tavu mašīnu. Jā, bet paldies tev par sveicienu, mīļš, paldies. Jā, vienkārši paldies visiem klausītājiem par sveicieniem un ķersimies pie dienas darbiem, jo mums tādu ir daudz un daudz šodien ir jāpaspēj. Šodien būs arī, starp citu, no Viedas uz Viedu konkurss. 2 kārt mēs izspēlēsim dāvanu karti Viedas 50 eiro vērtībā, un tur tiešām super izdevīgi apstāties, jo šodien tur arī super izdevīgā diena, par to vairāk noteikti pastāstīsim. Tāpat mums paliek spēkā arī patiesībai meli konkurss, Anatolija noslēpums un, kā jau ierasts, arī gaidīsim lieldienas kopā ar Baltikovo. Bet, vienu jau var rubrika, kurā parasti izskan dziesmas, kuras ikdienišķi neizskan. Jā, bet varbūt ir kaut kas, ko tu
īpaši Sandiņu vēlēs? Un es gribēju Tu jau tev arī. viens sapnis ir piepildīts ar kolas papīriem. Jā, paldies, milzīgs sapnis. Zini, tad darīsim Cilvēki tā. redz raksta, bet tā ir tik noderīga dāvana. Tā ir noderīga dāvana, bet zini, kā darīsim tā. Man ļoti patīk, kā tu man dziedi. Oh. Jo pirms daudziem gadiem dzimšanas dienā tu man dziedāji. Principā katru gadu dzimšanas dienā tu man kaut ko dziedi, mazāk publiski vai nepubliski. Jā. Bet tagad es gribu, lai tu to izdari vienu jau varas sadaļā. Labi. Ko tu domā? Man patīk tā dziesma, kaut kāds tā Candy. Paulistīnī. Nu, es īsti nezinu, kas Labi, tā. kaut kā tur bija tā. Un tad tur tā. Pamēģinām tā. Pat arī ne visu, cik var Cik rīta balss atjauts. Jā. I was perched outside in a pouring rain, trying to make myself sail. Then I flew to you, my darling, with the evening on my tail. Also not the most honest means of travel, it gets me there nonetheless. I'm a heartless man at worst, baby, but I'm hopeless at the best. Oh, darling, I breathe your skin, I even wash your clothes. Just give me some candy before I go. Oh, darling, I kiss your eyes and even lay down on your eyes. Just give me some candy after my heart. Nu, šāds fragmentiņš. Tas viss ir saldai. Trompeti kaut kā. Jā. Kā nu bez trompetes? Yeah. Oh, darling, I breathe your skin. I even wash your clothes. Okay. Just give me some candy before I go. Yeah. Oh, darling, I kiss your eyes and even lay down on your eyes. Just give me some candy after my heart. Ai, nu paldies. Vienu jau var, vienu candy. Vienu končiņu. Vienu končiņu manai končiņai. Jā, Ai, paldies, Vīš, paldies. Daudz laimes, vai? Šit kagres vēl nebija dziedājis. Burvīgi, ļoti labi. Es esmu dzirdējis tevi vēlos vakaros, bet man patīk dzirdēt tevi arī agros rītos. Vienu jau var. Signī raksta, ka katru rītu šādi varētu. Jā, piekrīt Signī. Bet, vienu jau var. Tas, lai paliek vienai reizī. Jā, paldies tev, Sandiņ. Paldies tev, ka tu man esi. Paldies tevai mammai, sveicieni tevai mammai. Sveicieni, bučas mammai. Un paldies visiem, kas tevi ir uzaudzinājuši par tik burvīgu, kāda tu esi. Paldies. Nu tad ar to dzimšanas dienas epopēju visu tagad noslēdzam, lai mēs mierīgi varētu strādāt. Es redzu tavu mulsu. Jā, tagad ar ģimeni beidzam. Labi. Vienu jau varēja, un viss. Viss, beidzam. Bet vēl es gribu pateikt, Sandi, tas tik forši. Paldies. Dažreiz tās sajūtas, kad skatoties tevīm, es redzu, kā BJ Thomas dzied šo dziesmu. Tagad būs klausies. Nu tā, es skatos pa logu un tā, hei, man liekas, tas Sandi. Paldies. Vakar dabūja tevi kāds tad izjokot gala beigās? Jā. Nu, sanāca. Ko tev izdarīja? Man liekas, ka man sieva apjokoja. Man liekas, jo īsti vēl neesmu pasmējies. Kas notika? Jā. Es neatceros, kas notika, bet notika. Man vīramāte atsūtīja bildi no krustvārdu Mīklas, kur es esmu krustvārdu Mīklē, un man tas likās tik amizanti. Tur bija arī Pēteris Vasks. Tajā vienā ailītē, divas fotogrāfijas krustvārdu Mīklā, un es ieliku trīdā to, ka visiem, kas apšaubīja, ka man ar intelektu kaut kas varētu būt kopīgs, ja? Lūk, saņemiet. Ar mākslīgo. Ar dabīgo lūk, saņemiet. Es esmu vienā krustvārdu Mīklā ar Ģirtu Ķesteri. Daudzi saprata.
Daudzi norādīja, ka tas nav Girts Česteris. Tas nav? Nu, jā, tu vispār klausies, ko es tev stāstīju? Jā. Pēters Vasks. Bet es neredzēju, es taču neredzu bildi. Bet tad es dzirdu, ka es tev saku. Jauki. Nē, es nedzirdēju. Skaidrs, tu nedzirdēji. Tu mēģināji atcerēties, ko tev sieva izjokoja, jā? Es mēģināju un neatcerējos. Bet tas nekas. Mums ir vajadzīga palīdzība. Mums ir zīltiņi, mums ir jauns dalībnieks. Tā ir zīltiņai vēl ar vienu. Jā, tas jau ka... Gailītis tas ir. Jā. Varbūt saucam viņu vienkārši pa gailīti. Varbūt saucam viņu pa Merķeli, lai mūsu Merķelim ir arī fiziskā forma, ne tikai tāda. Kad tas ir mazais Merķelis? Kad es gāju. Jā. Kopā ar Jānu vienā dārziņā. Jā. Tie bija laiki. Nu, tas varētu būt Merķelis mūsējais. Vienīgais tā ir sieviešu dzimta zīltiņa. Mūsdienās var izvēlēties. Mūsdienās var. Tā viena nedrīkst kaut kā kategorizēt bez viņa piekrišana. Šņikšņak un Merķelis. Nē, nu kā, man tur nav nekas jāšņikā. Nu, Mauri. Zīltiņa var pati. Zīltiņa mums nav devusi akceptu nekādām lomām, statusiem vai varbūt viņa vienkārši ir Merķelis. Jā, Merķele. Viņa ir tāda. Viņš ir Merķelis. Mēs jau nekad neuzzināsim, vai tā ir meitene vai puisis, jo viņš dzīvo tur pat viens. Man neviens neteikt. Ja man nebūtu kāds pateicis, es domāju, es nemaz neuzticos. Kāpēc lai es ticētu kaut kādam mārketinga meitenē? Jā, kas ļoti pārzina. Es jau pazinējies. Jā. Paceļais žaunām. Šis ir asaris. Tas acīm redzam jau asis. Nu, nevajag. Ņemam un saucam pa Merķeli un lai dzīvo uz... Viņam jau tur akmeņi pabērti kā reiz uz akmeņiem, lai dzīvo Merķels. Nu, laikam jau, jā. Nē, lai ir Merķels, labi. Labi, varam padomāt kopā, ja kādam ir varianti, kā nosaukt zīltiņu mazu dodiet. Gribas kaut kādu dižu to vārdu. Es ierosināju, ka varbūt Rainis tas varētu būt. Varbūt. Rainis. Es zinu, par ko domāju. Es šorīt no rīta iekāpjot mašīnā. Kādā sakarā? Loks aizsalis. Aizsalis loks? Pilnībā aizsalis loks. Un mans tas šoks. Tad ir aizsalis loks. Kam vēl aizsala loks šorīt mašīnā? Jāpapēta kaut kāda ticējuma saistībā ar zaļo ceturtdienu, ja rītā agri aizsalis loks, kas būs nākotnē. Jo tad droši vien, ka tāda ir. Nu, senajiem latviešiem, bet varbūt jau vidus latviešiem, jau jaunajiem, jau arī jaunlatviešiem. Ja 2. aprīlī ir aizsalis automašīnai priekšējais loks, tad... Zaļajā ceturtdienā, principā, jo šodien zaļā ceturtdienā. Šodien jau ir zaļā? Nu jā. Rīt lielā piekdiena, un tad jau... Jā, jāiet iekšā. Ar aizsalušu logu nelikās diezko zaļi. Jā, Girtam arī aizsala logs. Jā, tu redz kā. Uzreiz prasās dziesma par aizsalušu logu. Ir tāda? Es nezinu, noteikti. Tā, kura dziesma bija? Agris raksta, tāpēc, ka -4 ir ārā. Agri, kur tu esi? Agri, kur tu esi? Paskaties, ir tiešām zaļās ceturtdienas rītā priekš saules slēgta, vajag noslaucīt logus, lai nesvīstu. Nu, forši! Tad jau, ja notīrītu apladojumu, tad tev visu gadu nesvīdīs tas loks. Un es arī ne. Nu, tu arī ne. Cik jauki. Gluži kā nosmērējies ar dezodorantu. Jā. Rādīti.